Šajā brīdī mēs ieklausīsimies šodienas lozungā no jaunās derības. Šoreiz tie ir vārdi no Apustuļu darbu grāmatas 17. Nodaļas, kur 28. Pantā tā mēs lasam Apustuļu vārdus. Viņā, tas ir Dievā, mēs dzīvojam un kustāmies un esam. Visvarenais un mūžīgais Dievs, mēs pateicamies par to, ka mēs atkal šajā brīdī varam būt sapulcēti tavā priekšā, apzinoties to, ka tu esi kopā ar mums un dzirdi mūs. Mēs pateicamies, ka tu esi devis mums šādu instrumentu, lai mēs katru dienu no jauna, kaut uz dažām minūtēm apstātos un ieraudzītu, ka mūsu dzīve notiek tavā priekšā. Vai kā šodienas lozungā tika sacīts, vēl vairāk mēs esam tevī. Mēs dzīvojam, mēs kustamies vai, kā bija sacīts, rosamies tevī, un tu mums dod visu, kas ir nepieciešams. Kungs, tu zini labāk par mums, ka dažkārt cilvēki šaubās par tavu klātbūtni, par tavu esamību, un iespējams tas ir tieši tāpēc, ka tu esi mums tik ļoti tu, ka esam tā pieraduši, ka tevi vairs neredzam, redzam tikai tās ārējās mainīgās lietas. Neredzam to, kas to visu mums dod. Mīļais Dievs, mēs tāpēc lūdzam, ka tu mūs mācītu atvērt to aci vai tās acis, ar kurām mēs varam ieraudzīt šo tavu klātbūtni, kur mēs varam patiešām dzīvot ar apziņu, ka ne tikai reizēm, ne tikai kādos atsevišķos brīžos, bet patiesībā nemitīgi mēs saskaramies ar tevi pašu. Tu esi kā bezgalīgas debesis vai kā bezgala plaša jūra, kurā notiek viss, kas tur ir redzams, dzirdams, piedzīvojams. Tu esi kā tā vide, kurā mēs esam iekšā. Tā tas ir, arī tad, ja mēs tevi neatzīstam un nepazīstam, taču tad, kad mēs sākam to apzināties, kad mēs sākam ieraudzīt to, kādā milzīgā tavas klātbūtnes un jā, arī tavas mīlestības jūrā mēs paldam. Neskatoties uz to, ka tajā okeānā notiek dažādas lietas un ir kādas plēsīgas zīves, kas mums uzbrūk. Tomēr mēs esam tajā vidē, kas dod mums dzīvību. Mēs esam tavā klātbūtnē. Un šajā tavā klātbūtnē notiek visi mūsu dzīves notikumi, iekšēji un ārēji, kas nu vien mums ir lemts. Mēs pateicamies, kungs, šovakar, ka mēs drīkstam to tā apzināties un ka mēs drīkstam šādā veidā uz pasauli skatīties. Un mēs izlūdzamies, lai šī tavas klātbūtnes pieredze dod mums tik nepieciešamo mieru, pārliecību, drošības sajūtu, ka mēs spējam saprast, ka sāpīgais un grūtais ir tomēr pārējošs, bet tas, kas paliek, ir tavs labais nodoms, ar kuru tu esi mūs radījis un kuram pretī tu mūs ved. Kungs, arī šajā vakarā mēs vēlamies savās lūkšanās pievērsties tiem, kuriem ir vajadzīgas aizlūkšanas. Šovakar mēs īpaši lūdzam par tiem, kuri jūtās šajā pasaulē tā, it kā viņi nebūtu iederīgi un piederīgi. Kuriem ir tā sajūta, ka pasaule ir tukša, kurā nav iespējams piedzīvot šo tavu klātbūtni, mīlestības pieredzi. Palīdz, kungs, jo mēs visi apzināmies, ka bez tava žēlastības mūsu acis nevar atvērties. Tu esi tas, kas dod mums iespēju redzēt. Tu esi tas, kas mūs no akliem padara par redzīgiem, no mirušiem, atkal uzcel un padara dzīvus. Tāpēc, kungs, pieskaries ikvienam, kas savā izmisumā meklē, varbūt pats neapzinādamies ko. Mēs lūdzam par mūsu cilvēkiem mums līdzās šeit Latvijā, bet arī visā pasaulē. Mēs lūdzamies viens par otru, kas šeit piederam tavai lūkšanu kopībai. Mēs lūdzamies par visiem cilvēkiem, kuri kopīgi tevi meklējam. Bet arī par tiem, kungs, kas, kā jau runājām, vēl tevi neredz un nepazīst. Tā ir tava žēlastība. Mēs to esam piedzīvojuši savā dzīvē un mēs to gribam izlūkties arī citiem. Es kopā ar mūsu ģimenēm un visiem, ar kuriem mēs ikdienā saskaramies, dod, ka mēs viņiem varētu būt par svētību un uzcelšanu. Bet mums pašiem dod, ka ar mums notiek tas, ko tu gribi, un vienlaikus, ka mēs spējam šo tavu gribu labāk saprast. Māci mūs, kas mums katram ir jādara, lai mēs būtu ar lielāku tavas klātbūtnes pieredzi un sajūtu.
Jo tad, kad tu mums esi, tad kā psalms sacīja, mums nevajag neko vairs citu, jo mēs zinām, ka tevī ir visa bagātība, tu esi bezgalīgs un pilnīgs. Un ja tu mums esi, tad mēs zinām, ka esam drošās rokās. Šajā noskaņā, kungs, mēs tev atdodam savu miesu, dvēseli un garu arī šajā vakarā un izlūdzamies tavu svētību priekšā stāvošajai dienai, lai tā ir diena, kuru dzīvojam tavas klātbūtnes apziņā. Bet pār visām lietām, kungs, mēs tevi lūdzam tā, kā tavs dēls mums to ir ļāvis, un kā viņš pats mūsos turpina tevi uzrunāt. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neievedi mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen.